Sveiciens visiem no Valmieras peldbaseina. Mums tuvojas viena gada jubileja, un to mēs šogad atzīmēsim ar nakts peldējumu Valmierā. Šīs pasākums mums notiek pirmo reizi, un dalība šajā pasākumā ir bez maksas, tāpēc mēs aicinām piedalīties ikvienu. Lielu un mazu, lai palīdzētu mums sakrāt pēc iespējas vairāk nopeldētos metrus un kilometrus un mazliet pakonkurēt ar citiem Latvijas peldbaseiniem. Tātad, kas tev ir jādara? Dodies uz naktspeldējums.lv, izvēlēs savu vēlamo distanci 25, 50 vai 100 metri un laiku, cikos tu vēlēsi šo peldējumu veikt. Un atceries, tu drīkst piedalīties vairāk nekā vienā distancē, bet par katru atsevišķi jāpieregistrējas. Un peldēt tu drīkst jebkurā veidā. Tas var būt kāds no četriem klasiskajiem veidiem. Tu drīkst peldēt tikai ar kājām, tikai ar rokām vienalga kā. Galvenais ir peldēt. Var arī izmantot kādu papildu līdzekli. Pēc tam, 28. septembrī, tu dodies pie mums un pieregistrējies, saņem aprots un pēc tam dodies tālāk uz peldbaseinu, kur tad tu veiksi savu izvēlēto distanci. Distanci tu drīkst veikt kopā arī ar bērnu. Galvenais būt aktīviem, piedalīties. Un palīdzēt mums, Valmieras peldbaseinam, sakrāt pēc iespējas vairāk nopeldētos metrus un kilometrus. Tātad tiekamies nakts peldējumā Valmierā 28. septembrī.